Re, viss ēters ir te! Pēdējo gadu laikā pieaudzis cilvēktirdzniecības upuru skaits, kā arī radušās jaunas cilvēktirdzniecības formas, tā uzsver speciālisti. Biedrība Patvērums drošā māja regulāri sniedz konsultācijas un atbalstu mūsdienu verdzības upuriem un secina, ka arvien biežāk palīdzību jāsniedz nevien apkrāptiem Latvijas pilsoņiem ārzemēs, bet arī sveštautiešiem, kas mūsu valstī piemānīti. Vairāk stāst Vita Anstrate. Biedrības Patvērums drošā māja durvis, kur vienlaikus atrodas arī informācijas centrs iebraucējiem, ik pa laikam ver kāds, kam vajadzīgs padoms vai profesionāla palīdzība. Anonīmi dalīties ar savu pieredzes stāstu piekrita kāda sieviete. Viņa ārzemēs vairākus gadus sniegus seksuālus pakalpojumus. Tas ir ļoti grūti. Tu nekad nezini, kad šis cilvēks pie tevi atnāks, tu nezini, kā viss beidzies, tu nezini, vai tu būsi veselā pēc tam, varbūt viņš tevi grib nogalināt. Citā valstī policija reida, es tika aizturēta, un viņi mani atsūtīja Latvijā, un tagad es saņēmu sociālo rehabilitāciju biedrībā Patvērums drošā māja. Plašāks Ievas pieredzes stāsts par nokļūšanu verdzībā un izlaušanos no tās klausāms biedrības sociālo tīklu kontos. Speciālisti cer, ka sievietes pieredze palīdzēs citiem cilvēkiem nenokļūt līdzīgās nelaimēs, jo riski kļūt par cilvēktirdzniecības upuri, diemžēl pieaugot. Bet kādi ir signāli, kad jākļūst aizdomīgam par otras puses iespējams negodprātīgiem nolūkiem? Pirmkārt, identifikācijas dokumenta nodošana citai personai. Šobrīd mēs strādājam ar vairākiem seksuālās eksploatācijas gadījumiem, un tāpat strauji pieauga arī piespiedu darbs. Un piespiedu darbs ne tikai Latvijas pilsoņiem ārzemēs, bet trešo valstu piederīgiem šeit Latvijā, kļūstot par cilvēku tirdzniecības upuriem šeit Latvijā. Ierodās šeit, piemēram, Rīgas lidostā, cilvēks strādāt un uzreiz lidostā viņam pasaka atdodē dokumentus un pasi. Šādi scenāriji skar kā sievietes tā vīriešus, kas no Latvijas dodas peļņā uz ārzemēm, gan trešo valstu pilsoņus, kuri ierodas strādāt šeit. Sievietēm rūpīgi jāizpēta piedāvātais darbs ārzemēs, piemēram, jāpadomā, vai tiešām solītais modeles darbs nav viltus apmāns. Arī fiktīvās laulības var būt ar smagām sekām. Šobrīd aktuāli mums ir 11 klienti, ar kuriem nāk saskarties. Tātad ir seksuālās eksploatācijas upuri, ir darbspēka eksploatācijas upuri un arī viens fiktīvo eksploatatīvo laulību gadījums, kur varbūt mēs bijām pieraduši, ka fiktīvās laulības ir tā kā noklusušas, bet nē, šogad šeit pat Latvijā, Latvijas valsts piederīgā ir noslēgusi fiktīvas laulības ar Indijas pilsoni, kas, diemžēl, ir beigušās tā, kā viņas ir beigušās. Preventīvi pasākumi no nevalstiskās sektora un valsts puses tiekot veikti pietiekamā apmērā. Tās ir gan kampaņas, semināri, speciālistu izglītošana, tomēr cilvēku tirdzniecību pilnībā tie nav ļāvuši izskaust. Turklāt arvien biežāk pārkāpumus konstatē arī nejaušā veidā, piemēram, kādā seminārā vietējiem iedzīvotājiem vai konsultējot ārzemniekus. Vita Anstrate, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.